Monkey gun in monkey hands. This is a monkey's world. Monkey king, president, Putin, monkey. People good, but president, monkey. Борьба идет? Ну, волк боится. Когда спишь, ты ничего делать не можешь. Как бы обездвижен. Всякие страхи бывают во сне. Вон стоят. Это мы? Мы? Не, они суслики. Мы люди. Все-таки. Хочется надеяться на лучшее. По законам природы. Такова жизнь. Такие же надежды, такие же мечты, такие же сны. Все то же самое. Tagad jau pats cilvēks domā, ka varbūt viņš nav dzīvnieks, varbūt viņš ir kaut kur no kosmosa, es nezinu. Bet, nu, dzīvnieks katrs dabūjas, turbūt, nu, vairāk visko, ko varēja dabūt dzīvnieki, tas mašīnas, kompjūteri, lidmašīnas, nu, tas ir kā kingdom. Un tagad īstiem tiem dzīvniekiem, katru dzīvo dabū, mežos, viņam jau kā nav vietas. Cilvēka tas kingdoms, viņš viss lielāks, un vietas citiem dzīvniekiem nav, tāpēc ir uzrakstīta stop follow me. Darvins, jā, bija. Viņš bija izdomājis, ka pērtikis, pēc tam la, ilik cilvēka. Tā. Nu, varbūt drusku, nu, vajag padomāt, ka tas man, nu, ir daba, ir citi, ne tikai cilvēks. Tāds, nu, tas savu prieku ir visko taisi, nu, nevar. Tas, man tas pasaules ir vienu reizi, viņš paņems ir sabruks. Ja mēs viņam, nu, nepaliksim vietas dabai. Man darba nosaukums ir samīļo biti. Tas jau laikam ir tā pamata ideja par kopā dzīvošanu. Kad cilvēku un dzīvnieku mēs esam uz vienas planētas, viens otru mums jāciena. Nu, tāda pamadoma tāda. Древние животные, которые уже многие тысячелетия остаются неизменными. А поэтому они как жили до нас, при нас и нас переживут. А находят их как окаменелости самых древних времен, и они такие же. То есть они нашли как такую форму бесконечности. Бесконечные существа. Пришлось немножко изменить анатомию варана. Они от природы, у них кончик рта, вот начало, оно вниз. И они всегда такие угрюмые. Людей, человеков, иногда приходят очень трагические случаи, что женщина, мать, не может со своим ребенком ухаживать. Если мы вот так будем продолжать, то мы скоро вымрем, как мамонты, как эти динозавры. Вот такая мысль у меня. Это у нас динозавр называется трицератопс. Вот я их пытался сделать в реальную величину. Ну да, один к одному примерно. Современному человеку в таком мире выжить, я думаю, почти невозможно. Мне просто нравится хамелеон, пробую его сделать. У какого-то народа он называется земляной лев. Хамелеон. Я только забыл, у какой страны. Такой весьма современный, как совершенный хищник, то есть. Мальчику абсолютно не повезло. Судя по всему, да. Ну, увековечили зато.
сюда приезжаю каждый год два раза, сейчас уже так получается. Как-то вот в жизни так случается, что кажется все хорошо, но какие-то свинства всегда вылезают наружу. Буквы love, эти буквы немножко там испорчены, они там как свиньи, они там не все так чисто и не так красиво, как должно быть. Оптимизм есть у них и у меня, все хорошо. Sākumā gribēju nosaukumu skulptūrai dot, tā kā man kaķis nav sozīme, bet manam kaķim ir Cornish Rex. Šiem visiem ir, Sphinxam ir vienkārši, man liekas, Rex beigās pieliks. Un Rex latiņu valodā patiesībā nozīmē valdnieks. Man liekas diezgan precīzi aprakstīt manu kaķi, viņam tā kā šķirnī jau pasaka vien, ka viņš ir mājas pavēlnieks. Ja pietiks laiks, arī humoram ielikšu kādu zīmējumu, tādu grafisku. Tas arī, tas simbols ir jau arī tā kā paskaidro, visi redzošais, tas ir, viņš vienkārši visi redz. Kāds ir liela skulptūra gāja? Komanda mums bija diezgan ideāla. Varat nosaukt vēlreiz, kas te komanda bija? Komandā bija Donāts Mockus, arī idejas autors. Un, nu jā, viņš bija tā kā mūsu arī komandas kapteiņs. Tad bija Ines Valter, Martīnas Gaubas un arī es. Jā, komandas ziņā mums bija, mēs joprojām jūtamies kā tāda komanda, ejam pusdienās un vakariņās kopā. Un humors ir tas, kas jā, visu laiku mūs pavadīja un tāda labi tiešām tāda saskaņa. Šogad bija arī ļoti liela atsaucība. Mēs no 55 māksliniekiem izvēlējāmies 15. Un šogad tad mēs redzam, ka mākslinieki no tēmas dzīvnieku pasauli ir interpretējuši šos smilšu darbus skulptūras. Šogad arī mums ir jauni mākslinieki, vēl nebijuši Jelgavā, no Beļģijas māksliniece un no Ukrainas mākslinieks. Un, protams, vēl ir no Latvijas, Lietuvas, no Ungārijas un Čehijas. Ar katru gadu smilšu skulptūra festivāls Jelgavā paliek populārāks, arī dzen kā ledus skulptūra festivāls un atpazīstamāks pasaulē. Ar savu piedāvājumu, ar savu kvalitāti, ne tikai organizatoriskā ziņā, bet arī, protams, paša materiāla, jo arī mākslinieki ir labi izteikušies par smilti, kad viņi ir mīksta, viegli tā tad griežama, un līdz ar to var labi realizēt savus ieceres mākslā.